Re, viss ēters ir te! Gleznas, kuras atdzīvina kustību. Tā savus darbus raksturo mākslinieks Rožē Vilders, kas pirms apmēram 60 gadiem savos darbos geometriskās figūras apveltīja ar kustību. Izstādē ir objekti, kas veido kustību, ir motorizēti, atšķirībā no gleznām un skulptūrām, kas ir radītas vairākus tūkstošus gadus pirms un bija statiskas. Tomēr es uzskatu, ka mākslas darbi vairs nav tikai kā dekorācijas. Mūsdienās tie ir jāveido tā, lai cilvēki tos varētu pieredzēt citādāk. Pasaulē nekas nav statisks, pasaulē nav nekas, kas stāv uz vietas. Un Rožē sāk attīstīt šo domu, ka ne tikai viss ir kustībā, bet kustības atkārtojās, ritms atkārtojās. Mēs varam to skatīt, ka gadalaiki mainās, mēs varam to skatīt, ka ūdenī iemests akmentiņš izraisa ap sevi skaistus sapļus. Stāstot par to, kā māksliniekam radusies ideja par šādiem darbiem, viņš atzīst, ka sākumā pat nemācēs strādāt ar mehanizētām ierīcēm. Pirmais darbs tapis gada laikā. Es pat nezināju, kā nomainīt mašīnas eļļu. Neko nezināju. Bet pamazām es mācījos ar to strādāt, veidojot atšķirīgus darbus. Tāpat es iedvesmojos no dažādiem māksliniekiem, piemēram no Pīta Mondriāna. Viņš bija veidojis gleznu sēriju, bet nekad tās neattīstīja kustībā. Tomēr es ticu, ka ja viņš būtu dzīvs, viņš izdarītu kaut ko līdzīgu kā es. Mūsdienās Vilder uzskata par vienu no nozīmīgākajiem kinētikas stila pārstāvjiem. Turklāt viņš savu radošā darbību ir attīstījis 60 gadus, līdz pat mūsdienām. Apmeklētāji varēs redzēt, ka pie dažiem darbiem viņš ir strādājis pār pa 30 gadiem. Sākums ir 70. Un gala doma 2000. Gadu sākumā. Kad cilvēki saka, es nekā no tā nesaprotu, es tur neiešu, tas nav pareizi. Ja ir atvērtība un ziņkārība, gan jau katrs kaut ko ieraudzīs. Rožē Vilderu darbus Mākslas akadēmijā varēs aplūkot līdz 20. maijam. Tādēļ interesentiem nepieciešams pasteikties. Tāpat jau rīt, jebkuram interesentam ir unikāla iespēja apmeklēt mākslinieka lekciju. Un Zvejniec, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.